Ministrijā neatklāja plānotās jaunās sistēmas izvietošanas vietas, taču uzsver, tā būs mobila, ērti pārvietojama. Ar to būs iespējams ietekmēt līdz pat 185 km attālus mērķus jūrā un sauszemē. Tā ir pretkuģu raķešu sistēma vai krasta aizsardzības sistēma, kas ir unikāla, kas lielākā mērā šobrīd ir pat modernākā un advancētākā sistēma. Līgums par iegādi noslēgts ar ASV un Norvēģijas uzņēmumiem, bet šodien aizsardzības ministrijā parakstīta vienošanās ar Amerikas Savienotajām valstīm. Lielāko daļu 105 miljonu dolāru vērtā darījuma izmaksu sec ASV. Mēs nodrošināsim 70 miljonus dolāru pretkuģu raķešu sistēmas iegādei. Šī vienošanās, ko noslēdzām šodien, paredz atbalstu ne tikai aprīkojuma iegādei, bet arī apmācībām un tehniskajai palīdzībai. Sistēma sāks darboties 2027. Gadā. Skaidrs, ka sistēmas prasa zināmāk piegāžu laiku, un tas būs vairāk gadu, respektīvi, principā sistēmas sāks tikt ieviest sākot ar 2026. Gadu. Šodien jau vēstīts, ka valdība novirzījusi finansējumu pret gaisa aizsardzības stiprināšanai. Vēl drīzumā paredzēts parakstīt vienošanos ar ASV par raķešu artilērijas sistēmas HIMARS iegādi. Dinija Jimļanova, Ivor Šepickis, Latvijas televīzija.